Mēs tam arī bez šiem glezniecības darbiem un grafiskajiem darbiem ir arī mazās tēlniecības formas, ja tā varētu teikt. Es domāju, ka tas ir jaunums tieši šai izstādē, bet par tām mākslas izpausmēm un par tām pasakām, par lielu cilvēku pasakām, ko mēs faktiski šeit redzam, es došu vārdu māksliniekam, Zoru Biedram, Miķelim un Pišaļam. Es te mēģināju mazliet sagatavoties, un man šķiet tā, ka tas pasaules ir ļoti daudz tādu lietu, par ko, kas ir tik bāisas, ka par viņām nopietni runāt, nemaz nav iespējams. Un tad nu cilvēki šādos gadījumos, viņi izvēlas izstumt šos jautājumus no savas apziņas un tā vietā pieņemt runāt par tā saucamām tēmām, kas ir tā svarīgas, bet viņas jau neatceļ tāpat to lietu eksistējums. Vēl man gribētos uzsvērt rāju mākslas formas nevainojumu atbilstību saturam, kas ļauj lepnumu to novietot līdzās tādiem kontrkultūras meistariem, kā Jurijs Muļņejevs, Maskavas literāts un Peterburgas paralēlā kino meistariem nekā reālistiem. Es varbūt arī tā muļķi liekas, ka piestāv visiem tiem darbiem, kuri apsarīt tevi stāvētās pašam, un uzies vārdu pašam mākslēkams. Paldies. Oļ, nu gan es apju. Es no Miķeļa biju gaidījis, es zinu, ka saruna valodā, un es neoficiāli tikoties, ļoti jaukas sarunas bijušas tieši par šito tēmu, kas saucās mākslas vērtēšana. Kādreiz tajās sarunās ir jābūt klāt, protams, netīšām, un par cik mums gandrīz vienmēr tādas sarunas ir bijušas ar neizskaidrojumu pozitīvu un tādu vērtējošanu, reizi asociatīvu finālu tam visam, tāpēc es arī Miķeli uzaicināju. Eksperti, ja? Jo es domāju, ka viņš ir tiešāk un precīzāk, viņu pazīstot un zinot, kā mēs to visu esam pārunājuši, mācējis to un formulēt. Un tik paši bija pilnīgi atmūt, kad es precīzāk. Un tad par parastām lietām, man es vispirms drusciņu pateikšu racionu par tiesā. Mums tas sen dienas bija iesāktas sarunas, un liekas, tas bija Miķeļa izstādē atklāšanas neoficiālā daļā. Pie vīna glāzes dāce man aicināja arī kādreiz izstādīties, bet pēc tam nāca virsū renovācija, restaurācija un uzreikta. Un mēs domājam, ko darīt, vai ātri to darīt, kamēr tas nav, bet man tas nebija tik svarīgi, vai to laiku noteikti, bet labāk man liekas, ka tagad, kad esi tā gatavs. Visam vēl daudz. Tā ir. Zināt, tā ir tikai to zina, ka nav. Un te nu mēs esam, tad viss jau ir un viss ir vieta vaļā. Ko es gribēju pateikt, lai drusciņi tāds mazs saturs, ka pie sienām ir attēli, gleznas un zīmējumi, kas ir no divām izstādēm, tāds koncentrāts. Un vidū ir pilnīgi jauns darbiņš.
viņš ir skatāms atsevišķi kopā, es esmu jūs visus te izlicis, un ko es gribēju iebilst, es jau tur viens netiku galā. Man sākot ar ideju un beidzot ar tehniskām, profesionāli tehniskām lietām, palīdzēja viņa rumpeniece, māksliniece, keramiķe, es. Un bez viņas esmu novest galā. Vēl līdz šim neredzētas pazemus, nepārbaudītas. To varbūt redzēt tikai kaut kādos sīkumos vai niansēs. Un īstenībā pie savu... Thank you.